Labdien! Sveicam jūs jaunajā tautsaimniecības analīzes mājaslapā Makroekonomika LV. Te atradīsiet plašu tautsaimniecības procesu analīzes kopumu, ko veido Latvijas Bankas makroekonomikas speciālisti. Latvijas Bankas funkciju pildīšanai mums ir nepieciešama plaša makroekonomiska analīze. Šajā ziņā mēs varam teikt, ka mēs esam kā ekonomikas institūts, kur tautsaimniecības analīze veic augstas kvalifikācijas ekonomikas eksperti. Un lai dalītos savā darbā, savos darba rezultātos ar jums, mēs esam radījuši šo vietu. Makroekonomika LV ir sešas galvenās tematiskās sadaļas. Tās jūs varat atrast šeit. Cenu līmenis ir kā kompromiss starp pieprasījumu un piedāvājumu. No vienas puses patērētājs Latvijā vai kurā ir valstīs ar savām vēlmēm un iespējām, no otras ražotājs un tirgotājs ar savām izmaksām. Šajā sadaļā par to, kā attīstās cenas Latvijā, kā tās ietekmē katru no mums individuāli un kā tautsaimniecību kopumā. Reālais sektors ietver ļoti plašu tēmu loku, bet kā galveno noteikti var uzskatīt iekšzemes koproduktu. Līdz ar to šajā sadaļā mēs runāsim gan par iekšzemes koprodukta ražošanas pusi, tātad nozara attīstību, gan par izlietojumu un ienākumiem. Vētīsim, kā mainās ekonomikas aģentu, mājsaimniecību, finanšu un nefinanšu uzņēmumu un valdības uzvedība un kādi faktori to ietekmē. Līdzīgi kā palūkojoties pa logu, mēs varam izvērtēt, kādi ir laika apstākļi vai kaimiņš ir mājās un mēs varam doties pie viņa apspriest kopīgas lietas. Tā ekonomikas ārējā sektora analīze nozīmē ieskatīšanos tuvāku un tālāku kaimiņu valstu tautsaimniecībās, lai saprastu, cik šīs valstis ir atvērtas darījumiem ar mums un kā šie darījumi, piemēram, imports, eksports vai finanšu plūsmas, ietekmē Latvijas tautsaimniecību. Darba tirgu mēs analizējam galvenokārt četrās dimensijās – nodarbinātība un bezdarbs, algas un darba spēka izmaksas, darba ražīgums ir produktivitāte un vienības darba spēka izmaksas. Kā ikvienam no mums, valsts ir savs budžets un savs maciņš. Sadaļā valsts finanses sekojam līdz tam, cik santīmu un lati ir po valsts budžetā, cik un kur tie tiek tērēti, kur mēs aizņemamies, kad mēs šo aizņēmumu plānojam atdot un gal galā, kāda tam visam ir ietekme uz tautsaimniecības attīstību. Nauda tiek dēvēta par tautsaimniecības asins riti. Tādēļ sadaļā finanšu un monetārās norises mēs informējam par ekonomikā notiekošiem procesiem tieši no šīs skatu punkta. Ik mēnesi vērojam, cik naudas ir apritē, kas ietekmēs tās daudzuma pārmaiņas. Saistām monetāros rādītājus, kreditēšanas un noguldījumu piesaistas datus, procentu likmi, attīstības tendences ar citām norisēm finanšu tirgos un ekonomiska aktivitāte kopumā, gan šobrīd, gan ar skatu nākotnē. Ērtākai informācijas ieguvēja materiālus varat atlasīt ne tikai pēc tēmām, bet arī pēc informācijas pasniegšanas formāta, publicēšanas chronoloģijas, pēc materiāliem pievienotajiem atslēgvārdiem un pēc šo materiālu autoriem. Ir iespēja uzzināt vairāk arī par pašiem autoriem. Izmantojiet piedāvātās jaunumu ieguves iespējas, lai jūs vienmēr būtu informēti par jaunākajām aktualitātēm mūsu vietnē. Aicinu arī jūs apmeklēt mūsu vietnes blogu sadaļu, kur mūsu kolēģi dalīsies savos viedokļos par ekonomiskām norisēm, kā arī labprāt iesaistīsies domu apmaiņā ar jums. Ceru, ka Makroekonomika LV kļūs par jūsu uzticamu partneri. Laipni aicināti uz Makroekonomika LV!